Re, viss ēters ir te! Slokas iedzīvotāji vairs nav mierā ar vairākiem graustiem savā apkaimē un lūdz tos nojaukt. Jūrmalas pašvaldība dara visu iespējamo likuma ietveros, taču līdz šim ar vidi degradējošo ēku īpašniekiem nav izdevies vienoties. Šobrīd Jūrmalā ir aptuveni 60 īpašumi, kurus var klasificēt kā pilsētvidi degradējošus objektus. Daži no tiem jau skaitās kā bīstami grausti. Iedzīvotāji uzskata, tādiem objektiem pilsētvidē nav vietas. Tas traucē, tas nav smuki, tur smird. Tur pulcējas narkomāni, alkoholiķi un pusauģi. Atceros, ka vecāki toreiz gāja ķert savus pusauģus. Rakstījuši arī, bet nu, vienalga, es domāju, ka šim graustam ir kaut kāds letāls tomēr risinājums jārod tā, gribētos teikt. Un tomēr sloki ir tā kā pilsēta vēsturiski. Mums negribētos šeit tādu. Jau pagājušajā gadā iedzīvotāja vietnē Mana Balss LV sāka vākt parakstus par Jūrmalas vidi degradējošo un bīstamo graustu nojaukšanas lokā. Līdz šim brīdim savākt vien 300 paraksti, zinot, ka Jūrmalā ir 58 tūkstoši iedzīvotāju. Arī pašvaldība atzīst, ka saņem iedzīvotāju sūdzības, tomēr cīņa ar Jūrmalas graustu īpašniekiem pilsētas domē rit ilgi un bez īpašiem rezultātiem. Atsevišķos gadījumos nelīdz pat arī uzliktie naudas sodi. Tā ir vispirms šis lēmums, kurā īpašnieks tiek brīdināts, viņam tiek noteikti termiņi, kā pirmais viņš saņem šo te jau paaugstināto nodokli. Tālāk jau, ja šajā te labprātīgi noteiktajā termiņā nekas nav noticis, tad jau tiek piemērots arī šīs te piespiedu naudas. Ar 25 īpašumu īpašniekiem šobrīd rit pastiprināta saraksti, pašvaldībai brīdinot šos īpašniekus un pieprasot paskaidrojumus. Juridiskai personai naudas sots var sasniegt pat 10 000 eiro. Grūtāk ir vienoties ar tiem īpašniekiem, kuri nav Latvijas pilsoņi vai fiziski neatrodas Latvijā, kuri minētajos īpašumos investējuši nākotnes ieceru vārdā. Tanī brīdī, ja īpašums kļūst bīstams, jā, protams, tad arī pašvaldība ir jāiesaistās ar savu līdzdarbību, jau vai nu veicot īpašumu norobežošanu vai nostiprināšanu, nu arī tādi gadījumi ir bijuši. Jā. Ekonomikas ministrijā norāda, ka katra īpašnieka pienākums ir uzturēt savu īpašumu tādā kārtībā, lai tas nenodarītu kaitējumu un zaudējumus citiem. Galējā gadījumā pašvaldība var uzņemties aizvietotāja izpildes tiesības attiecībā pret noteiktu īpašumu, pastiprinot pār to kontroli. Pašvaldības bieži vien mēģina aprobežoties tikai ar šo lēmumu sākotnējo daļu, uzlikt par pienākumu sakārtot. Tālāk ir piespiedu nauda, kura, bet tā kā aizvietotā izpilde būtu realizēta, nav dzirdēts. Ir redzams, ka pašvaldība ne visos gadījumos ir visi instruments izmantojis. Process kļūst sarežģīts brīdī, kad valsts un pašvaldību institūcijas iejaucas kādas personas privātā īpašumā. Izmantojot apstrīdēšanas tiesības, īpašnieki šāda vēl garumā laiku. Savukārt no pašvaldības kapacitātes ir atkarīgs tas, cik ilgs laiks būs nepieciešams, lai sakārtotu juridiskos aspektus ar degradējošo ēku īpašniekiem. Diana Botiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.